Jēkabpilī kopš šā gada jūnija darbojas palīdzības punkts Ukrainas kara bēgļiem. Tā ir vieta, kur ukraiņi var saņemt gan materiālu palīdzību, gan informatīvu atbalstu. Tāpat šeit tiek pieņemti ziedojumi no vietējiem iedzīvotājiem. Punkta pārstāvji skaidro, ka ziedotāju aktivitāte ir liela, bet arī pieprasījums pēc sadzīves mantām nav apsīcis, jo Jēkabpilī joprojām ierodas jauni Ukrainas kara bēgļi. Šobrīd interesējas par siltām segām, vispār par segām. Arī virtuves piedarumi, kausiņi, katliņi, pannas, teikanas, vienmēr pieprasītas glūdekli. Citreiz atbrauc ģimenei vīrietim vai vīriešu apavus. Ņemot vērā, ka tuvojas ziema, bēgļiem nepieciešamas arī siltas drēbes un apavi ziemas sezonai. Palīdzības punktā ukraiņiem ir pieejamas ne tikai saziedotās mantas, bet arī cita veida palīdzība. Viņi var bez maksas izmantot Vidusdaugavas NVO centra datoru, lai meklētu darbu vai iegūtu kādu citu sev interesējošo informāciju. Daudziem ukraiņiem, kuri Jēkabpilī ieradās pirms vairākiem mēnešiem, vairs nav nepieciešama palīdzība. Ir vairāki gadījumi jau kā pārvācās, piemēram, no internetu skolas biržu uz dzīvokļi Jēkabpilī. Bet patikami, ka tas ir sekas tam, ka cilvēks nostrādāja dažus mēnešus un viņš ir spējīgs pārvākties uz dzīvokli un maksāt maksājumus. Daļu ziedoto mantu punkta pārstāvji nodot tālāk sūtīšanai uz Ukrainu. Tās ir lietas, kas nepieciešamas karavīriem. Ja iedzīvotāji vēlas atbalstīt tieši karavīrus, lūgums ziedot ātri pagatavojamo pārtiku un medicīnas preces. Palīdzēt Ukrainas tautai var arī pārskaitot naudu. Iespēja veikt naudas ziedojumu ir Vidusdaugavas NVO centra mājaslapā sadaļā ziedot. Šonedēļ beidzās biedrības Vidusdaugavas NVO centras īstenotais projekts, ar kura atbalstu tika izveidots un uzturēts palīdzības punkts. Bet centrā uzsver, ka palīdzības punkts turpinās darboties arī turpmāk. To nodrošinās centra darbinieki un brīvprātīgie. Palīdzības punkts Ukrainas kara bēgļiem atrodas Jēkabpilī, Brīvības ielā 258A, un tā darba laiks ir darba dienās no 9:00 līdz 17:00.